Pirmajā Līvāna novada izglītības iestāžu jauno solistu konkursā piedalījās 9 jaunieši. Konkursu organizēja Līvānu bērnu un jauniešu centrs, lai veicinātu novada skolēnu muzikālo attīstību un atklātu jaunus talantus. Katrs dalībnieks uzstājās ar vienu paša izvēlētu un iepriekš sagatavotu dziesmu. Žūrijā bija grupas Dabas Duravas līderis Arnis Slobožaņins, filoloģijas zinātņu doktors Valentīns Lukaševičs, kā arī Līvānu novada izglītības pārvaldes mūzikas skolotāja metodiskās apvienības vadītāja Ilze Vanaga. Dalībniekus uzmundrināja draugi, vecāki, pedagogi un citi līdzjutēji. Vairumam konkursantu sagatavoties pasākumam palīdzēja muzikālais pedagogs, bet konkursa uzvarētāja Līvānu otrās vidusskolas 8. A klases skolniece Anastasija Vinogradova konkursam gatavojās pati. Solo prasmes viņa attīsta individuāli un uz skatuves uzstājas jau no 4 gadu vecuma. Arī dziesmas viņa izvēlas pati. Konkursa Anastasija bija izvēlējusies ļoti sarežģītu dziesmu – Ukrainas 2016. Gada Eirovīzijas dziesmu 1944. Par Anastasijas sniegumu ļoti atzinīgus vārdus teica Arnis Slobožaņins. Par ko mēs izvēlējām to pirmo vietu? Par to, ka cīš sarežģēta dziesma ar tādam mongoļu tatāru gamu, kaut kādam, kuras es nevarētu nodzīdāt. Nu, tu noteikti dziedi labāk par mani. Augstu sniegumu parādīja arī Jaunsilavas pamatskolas skolēns Jānis Markots, kurš ieguva 2. Vietu, kā arī 2. Trešās vietas ieguvējas Jaunsilavas pamatskolas audzēkne Gabriela Usāne un Jersikas pamatskolas skolniece Ieva Surgunte. Godalgoto vietu ieguvējiem tiek dāvāta fotosesija, kā arī iespēja uzstāties kādā Līvānu novada koncertā kopā ar pazīstamiem Latgales mūziķiem. Žūrija uzsver, ka arī pārējo dalībnieku vidū ir jaunieši, kuriem ir liels potenciāls mūzikas jomā. Tā kā konkursā tika atklāti jauni talanti, Līvānu bērnu un jauniešu centrs pozitīvi vērtē iespēju jauno tradīciju turpināt arī nākamajos gados. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.